Es esmu dzejniece. Iznāca man jauns dzejojkrājums, saucās Kūku Marija. Viņš tika apskatīts sieviešu dzejas kontekstā, un manuprāt, viņš arī tika uzslavēts sieviešu dzejas kontekstā. Kad cilvēks runā par recenzents runā par sieviešu dzeju, tur ir jūtams pazeminājums, tomēr. Tā ir vienas dzimuma pazīmes izcelšana pār citām, un es primāri esmu cilvēks. Un mums ir kaut kāds noteikts stereotipu vai noteikumu tas klāsts, kādai sievietei ir jābūt. Viņai ir jābūt skaistai, iekārojumai, viņai ir jābūt mātei. Šis standarts, viņš, protams, ir arī pieprasošs no vīrieša visu laiku būt varošam, tur nekad neraudāt, tur apmierināt, nest mājās naudu. Un tā ir tā lieta, kas man ļoti satrauc, ka tas stereotips ir diskriminējošs. Un ka tajā krīzes brīdī viņš tiešām, tas puisis vai meitene, pieķersies pie tā, mums ir grūti. Tas nozīmē, kāpēc mums ir grūti? Tāpēc, ka viņa nav tāda, kā vajag. Nu, klausies, nu, brauc šo. Kurā vietā? Nu, viss ir klāt. Brauc, brauc šo. Es sevi sapratu, jā. Mēs jau laukam karot, jā. Tu zvanīji Juris? Jā. Būs jau draudzēm. Es nesprotu, kā viņš tā var. Es nevaru tiesību nolīt ar sastoreiz. Viņš ņem un brauc. Tev meitiņa ir vīrs. Lai viņš arī brauc. Jaunajām māmiņām ir jāsiež mājās ar bērniem. Ja man ir vīrs, un mans vīrs arī varētu pabrot savu bērnu, mīļais, lūdzu. Ņem un baro. Tu esi tēvs. Mammu, tētī, mums ir paziņojums. Mēs visi braucam uz Ameriku. Jaunais darbs mani sūta stažēties. Jā, viņi izturē milzīgu konkursu. Bet kurš tad paliks ar bērniem? Kā kurš? Raimonds? Jā, es palikšu pie bērniem. Kā Raimonds? Nu, Raimond, tev no jāstrādē. Kā tu domā uzturēt savu ģimeni? Tu tikai neuztraucies. Es kaut ko te nesaprotu no tām jaunajām, modernajām ģimenēm. Kamēr tu strādāsi, kurš paliks mājās ar bērniem? Tēvs paliks ar bērniem. Bērniem ir vajadzīga māte. Nu, bet es taču būšu kopā gan svētdienās, gan darbdienu vakaros. Un galu galā varbūt man vienreiz mūžā ir tāda iespēja. Turklāt es izturēju milzīgu konkursu. Labi, Raimond, ko tu domā par savu karjeru? Ja, tas taču nav uz mūžu. Nu, cik ilgi? Divus gadus. Divi gadi. Labi, Raimond, iesim parunāt, ja? Arvi. Kas ir? Veču sarunas. Ejam. Labi. Tas jūs nevarat teikt palikt parunāties. Mazie. Nu jau mēs puscilvēki kaut ko atkal nesapratīsim. Mēs ejam parunāties. Jā. Pēcdzemdību hormonu. Ko? Es mēģinu tev aizstāvēt. Nu, kas tu visu dienu sēdi mājās, pilnīgi neko nedara. Neko. Es atnāk mājās bardaks vienkārši. Pasaki man, lūdzu. Tu neesi uztaisījis. Bērns vienkārši raud visu laiku. Tu man pasaki, lūdzu, cikos tu atgriezies? Nu, vienu dienu aizsēdējos aliņu iedzēru, ja? Protams, ar večiem, ja? Jā. Un tie veči, pirms iedzēra aliņu, uzkrāsa lūpas. Es domāju, šito te pamācošo veca cilvēku stāstu mēs varētu nobeigt ar tostu. Lai jums visiem kopā mamma un tēti labi ietenī Amerikā. Un lai jums izdodas kaut mazliet to pasauli izmainīt. Pēdējo reizi palīdzējis uzklot māju vai uztaisīt vakariņas vai nolikt bērnu gulēt. Un vispār, kad tu pēdējo reizi pamperes mainījusi? Kas te notiek, es nesaprotu? Jūs esat vienkārši noguruši. Jums ir tā paveicies. Mazais Dāvīts, jums ir Dāvis. Ņem, paturi. Nu, atnes jaunu pamperi. Vismaz pamperi varētu atnest, ne? Tev nav pampera? Kāpēc man vajadzētu būt pamperi? Tev vajadzēja nopirkt pamperi. No kura laika es pērku pamperis? Tev ir jāpērk pamperi. No kura laika nevar savam bērnam pamperis nopirkt? Arvi, Arvi, vajag palīdzīt. Tu arī varētu būt pamperi nopirkt. Bet man viss ir jādara. Nu, kas ir, nu? Nu, pamperi nav mājās. Nu, kāda problēma? Nu, iekāp viens mašīna, aizbrauc pakaļ. Aizbrauc pakaļ, jā. Nu, es aizbraukšu pakaļ. Nu, jā.
Jeziņ! Viss jau gājas ir bijis. Čau! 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 Mums ir ko cāri, mēs te trako māju, mums vēl beigās bērnam pamperi nav. Mums ir! Mums ir pamperi! Mums ir pamperi? Jā! Čau! Zini ko, ja? Tas ir mans bērns. Es pati. Jā. Vispār jau tēvi par bērniem var parūpēties tikpat labi kā viņa mammas. Es ar tā darīju, kad bērni bija mazi. Nu, ko tad sīt apsveic tev? Viss mūsu ģimenes vārdā. To teica jau Kants. Cilvēks nedrīkst būt otram cilvēkam funkcija. Neviens, ne sieviete, ne vīrietis. Ja tas otrs cilvēks tev ir kļūst par kaut kādu funkcijas veicēju, vai primāri viņš ir funkcijas veicējs, tad kaut kas nav kārtībā, kaut kas ir jāmaina.